Šovakar dziesminieks Elmārs aicina uz nelielu muzikālo un vizuālo baudījumu koncertu kinoteātrī Kā suns Inside. Mēs satikām viņu pirms koncerta, lai noskaidrotu, kā ir bijis, kā ir un kā tikai vēl būs. Tu esi no tiem nu, mūziķiem, muzikantiem, kas vienmēr izdomā, nu, to mūziku pasniegt kaut kādā savādākā veidā. Tu nebūs viens uz skatuves, bet būs filma, kur tu rādīsi. Varbūt tur pastāstīt to ideju galveno. Nu, vispār pamata ideja ļoti vienkārši. Kādu laiku spēlējot, paliek neinteresanti, ne? Un tāpēc... Tas, kāpēc tiek domāts par koncertiem, lai viņi būtu savādāki, tā nav tāda pamata ideja, lai viņi būtu savādāki. Galvenais, lai pašam ir interesanti. Un līdz ar to tu tā kā izvēlies, iedomājies, kā tu gribētu, nu, un tad tu mēģini to realizēt dzīvē. Un šoreiz ir fotogrāfs Mārtiņš Cīrulis, un mēs viņu kopā tā kā izdomājām, kad varētu kaut ko safilmēt. Nu, no tās kaut ko safilmēt, kaut kas tur sanāca, kaut kāds sižets jau, ja, un beigās mēs domājam, nē, mēs maucam, mēs laižam filmu. Man patīk, jo tā filma ir salikta, teiksim tā, nespēlējot viņai līdzi, vai ne? Vienkārši tie kadri tika likti pa tēmām kaut kādām un tā tālāk, un līdz ar to man spēlējot, man bija tā kā pretstats tam, tā kā es zinu to dziesmu, zinu kādas emocijas, ja un es skatos bildi, un tur visu kaut kas cits ir, un tas ir baigi interesanti, vismaz man ļoti, ļoti patīk. Kā ir ar mūziku? Vai tiešai šokri mēs dzirdēsim kaut ko nu, jau no tavām zināmajām dziesmām, vai tas ir pilnīgi jauns skaņdarbi, jauns dziesmas? Nē, gan no pirmā albuma, gan viena dziesma no Prince & Crosby, gan jaunas dziesmas, arī Sun & Gold dziesma, kas skan pa 101 radio, būs bet tāda akustiskā versijā. Un vēl kaut kas arī no elektriskās ģitāras, ko es tā vienkārši izdomāju izpausties, jo man mājās tā patīk darīt. Un, kāpēc arī ne? Kāpēc ne koncertā galā galā? Es gribu vienkārši justies labi, un es ceru, ka, ja es jūtīšos labi, tad arī skatītāji jūtīsies labi. Ne? Kāpēc tieši kinoteātris un šī tā vieta? Vai tas arī ir kaut kas tāds, kas tev šeit īpaši patīk? Kinoteātris, nu, pieņemsim, ja pastāst, nu, man liekas, ka tas nav pārāk, teiksim, liela auditorija, ja, tie ir 180 cilvēki, un, nu, gandrīz vai visus var saskatīt, vai ne, nu, teorētiski labi, viņi sēž tumsā, bet ir tāda sajūta, tomēr, kad ir tie cilvēki, un tas nav spēlēt tur tūkstošiem vai vēl kaut ko. Nav tā, ka es baigi daudz spēlējis tūkstošiem, bet vienreiz ir sanācis. Vienreiz kādā no tajiem ceļojumiem? Nē, ar Gustavu arēnā mēs spēlējām. Un tad ir pavisam savādāk sajūta. Es nezinu, ja es būtu tāds ritīgs rokstārs, vai ne, tad es iemācītos noķert to kaifu, ja no tā, bet es nemāku laikam. Man ļoti šitāds te patīk formāts, kad, nu, tā kā tāds, negluži teātra formāts, bet, nu, kaut kas tāds, ko tu tomēr var sajust tos cilvēkus. Negluži, ka lai viņi elpo tev virsū, ja, bet, nu, tā. Please take me where your eyes are. Ashes of a volcano, your holy body feed my soul. Your lips hold moving whisper. Vai mēs varam nākotnē cerēt arī uz kaut kādu jaunu albumu tavu? Nu, cerēt var, jā. Tā ir laba lieta. Tā ir laba lieta. Nu, es pat neceru, es domāju, ka būs tāds albums. Un es domāju, ka viņš būs pavisam drīz, jo kaut kādai daļai es esmu pieķeries klāt. Man bija dažādi projekti, kuros bija iesaistījies tā kā ārpus savas daļradas, ne? Bet arī to pa nesavu daļradu grūti nosaukt, jo es tikai tur daru kaut ko.
Jā, nu tā, tas viens varētu no tādām idejām būt ar ziedoni saistītais projekts, vai ne? Šogad, pieņemsim, kāpēc es nedaru savas lietas, es darīju tās lietas, kas arī ir manas lietas, bet nu, tas kaut kā savādāk, vai ne? Un tad pagājušajā gadā bija Prince & Crosby, ko mēs uztaisījām to elektronisko tādu šteli. Nu, un tagad ir laiks atgriezties pie šitā, un ļoti labi. Throw me into the water, the southeastern wind. The glow of Pacific in colors, I try to breathe in. Where the lonely boats sail in and never return. Tev būtu tagad jāizdomā kaut kāda lietas, nezinu, kas šokā nāks tavu draugi ciemos pie tevis šo te koncertu. Ko tu gribētu no viņiem saņemt šovakar? Es negribu neko saņemt, es gribu dot. Vai ne, man, ne, tas nav tā par saņemšanu. Pirmkārt, es ļoti novērtēju, ja vispār kāds atnāks, vai ne? My bare soul, it's a long way coming home. Tas, ko tu dari, mēģini, lai cilvēki jūtas labi, vai ne? Vai tur nav doma pasniegt tur kaut kādu mākslu, baigo vai vēl kaut ko vispār, tas ir izslēgts, var teikt. Man tas neinteresē pa lielam. Man liekas, tad arī vislabāk tas sanāk. Nu, kad, es domāju, ka vienkārši nu, ir kaut kādas sajūtas, ko tu esi ietēpis kaut kādā veidā, gan mūzikā, gan video, piemēram, vai citā formā, un tad tu vienkārši pasniedz, vai ne?